vasara 2015. Pie mikrofona Žaks no STA, pie pungām Špats. Ar tautu var manipulēt visādos veidos, var pakļaut to ar spēku, kas senajos laikos. Bet tagad ir sapratuši, ka var viltīgāk darīt, uzvilkt uzvalks un uztaisīt sejas svarīgs. Un ar svarīgām sejām tad stāstīt par kādu projektu, ko valstī vajagot obligāt. Un tauta tad klausās un pamazām piekrīt, gan jau, ka svarīgie kungi zinās, ko darīt. Pirms tam vajag piezvanīt neatkarīgiem mēdiem un sarunāt reklāmas rakstu par dažiem sotakiem. Tā viegli un pozitīvi sabiedrisko domu pavirzīt no nepareizām idejām prom. Idejām, ka varbūt tas viss ir viens vienīgs vargs, bez kurām sabiedrība var iztikt mierīgi. Idejām, ka patiesībā viss ir ļoti vienkārši, ka iedzīvotāji interesi tiem onkuļiem ir piekārt. Domā līdz, kāpēc mājai jums ir jauns, bet iekšā lietus līst. Domā līdz. Vienkāršāk par pakaļām, par pupiem. Tagad tautā populāri visādi prikoli dupi, pseido intelektuāli savārstījumi tukši. Man nevajag protestēt, nevajag cīnīties, nevajag ne pret ko un ne par ko iestāties. Labāk ir tā viltīgi ielīst dvēselē masām, tāpēc jāpadomā, ko vēl pateikt tukšāk vai saklāk. Jūs sauciet to visu par jautru un pozitīvu, tur drīzāk vajadzētu saukt ātro palīdzību. Es labāk runāju kaut ko par taisnīgumu, Austrum Eiropā daudziem varētu būt atklājums. Man ir viens jautājums, kura tad šobrīd ir tā pasaulē valsts vispār tikušākā? Viens saka Šveica, cits klusībā galvu lauza. Kāpēc gan pie mums šeit nav tādas augas?